Un mēs turpinām ar vienu no šā rīta aktuālajām sarunām. Iekšlietu ministrs Māris Kučinskis iepriekš norādīja, ka Latvijas austrumu robežas infrastruktūras izbūve notiek bez būtiskiem kavējumiem. Taču ir jāmeklē risinājumi, kā to pātrināt. Kā to izdarīt, ņemot vērā negatīvos ģeopolitiskos procesus kaimiņos esošajās valstīs Krievijā un Baltkrievijā? Par to nozares ministru Māru Kučinski šorīt izvaicāsim arī plašāk. Labrīt. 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 Viņā, kā zinām, šajā dienā notiek NATO samits. Šodien NATO samita otrā diena. Tur pieņemt arī Latvija nozīmīgu lēmumu par alianses aizsardzības plāniem. Sakiet, kā tas kopumā var ietekmēt un stiprināt mūsu valsts drošību tieši no iekšlietu puses raugoties? Es domāju, ka tas ir tikai pozitīvi. Man šķiet no vakardienas arī tomēr ziņa par Zviedrijas. Zviedrijas arī no nākšana NATO beidzot ir. Un tā teikt, loks ir noslēdzies, tas ir, mēs esam kļuvuši stiprāk savā aizsardzībā ar Zviedriju, savu pievienošanos. Arī nolemtais par 20% tieši militāram aprīkojumam. Mums ar to problēmas nav, bet mums jau ir svarīgi, lai visa Eiropas Savienība kļūtu aizvien spēcīgāk. Tā kā tādā tikai pozitīvas emocijas pēc vakardienas, un tas pilnīgi noteikti arī iekšējo drošību iespaido. Mēs esam gan Eiropas, gan arī NATO ārējā robeža, un mēs robežojamies ar Krieviju, ar Baltkrieviju, un daudz esam stāstījuši, protams, arī par nelegālajiem robežu šķērsotājiem. Kā jūs raksturot, kāda pat laban ir situācija? Vēl nesen bija tādas satraucošas ziņas par mēģinājumiem arī uzbrukt robežsargiem. Nu, visu laiku tas jau ir tāds ierasts sasprindzinājums, ja skaita 4700 mēģinājumu šogad tikt pāri mūsu zaļajai robežai. Es domāju, ka bez tam ir arī daži vēl noķert, arī, kam ir arī izdevies, bet nu, tas spiediens ir nepārtraukts, tas ir izaicinājums, un šī situācija paliek šobrīd pilnīgi nemainīga, tāpēc mums savu mājasdarbi ir jāizdara, tas ir uz ilgu laiku. Nu, pagaidām tas drauds un stress, ko radīja ziņa par to, ka Vagnerieši tur parādīsies. Mm-hmm. Pagaidām tas ir gājis seceni, bet nu, mums ir jāskatās, kā nostiprināties, jo vēlreiz atkārtoju, tas ir uz daudziem gadiem, tas nebeigsies šodien. Tāpēc arī robežu izbūve mūsu darba kārtībā šobrīd viņa nonākusi ne tikai manas iekšlietu ministrijas vai valsts nekustamie īpašumi, kas veic šo visu darbu organizēšanu, tad finanšu ministrijas, arī premjera, arī prezidents savā vizītē vienā no šķiet, ka pat pirmajā iekšvizītē brauc uz robežu. Man šķiet, ka tas pilnīgi skaidrs signāls, kas mums ir kopīgi visiem jāizdara. Jums pašam ir skaidrs, kā varētu pātrināt šo robežas izbūvi, žogu izbūvi? Jā, protams, ir skaidrs, un tas ir tas, ko mēs iepriekšējā nedēļā runājam, ko šodien runājam. Jautājums ir, viss jau ir teorētiski tajā laikā izdarīts arī pareizi, un varbūt neanalizēsim to, kāpēc mēs esam gājuši kaut kādu birokrātisko ceļu, pielāgojot žogu upītē, nevis taisot pa taisnāko, ātrāko ceļu, kas ir neizbūvētais vēl posms, kāpēc ir par šo vienu metru paiešana nos cilvēki ir saukt pie atbildības, jo manā skatījumā drošība, tas ir primārais šobrīd. Mēs pēc tam varam skaitīt, kas ir un labot ko, bet mums ir tas jāuzceļ. Labā ziņa, kā tūliņ beigsies viss Baltkrievijas sauzemes posms, 85 km, šobrīd 67, un tie iet uz beigām. Un tagad jautājums par atlikušo, kas ir tieši purvainās vietās, kas ir pielāgojoties krustām, šķērsām, tekošajām upītēm. Labā ziņa, ka tas ir tāds necaurējums posms. Sliktā, ka tur žogu izbūve ir ļoti, ļoti sarežģīta. Tāpēc mums šobrīd galvenās sarunas visiem ir ar būvnieku, lai viņš ņemtu vairāk apakšbūvnieks, jo mēs nevaram jaunu konkursu veidot, tas prasīs laiku. Mēs nevaram tagad labot vecās kļūdas, jo tad atkal ir atsavināšanas process nebeidzamie. Mums ir vienkārši jābūvē 15 km, nekas netraucē, jau šodien var uzsākt darbus. Tās ir arī tās sarunas, kā to palielināt. Ko būvnieks saka? Būvnieks, protams, katram vienmēr ir savi iemesli un attaisnojumi, bet vismaz šobrīd izrāda visu šo labo gribu arī to darīt. Es skatīšos, kas būs šodien
par nākamo no iepriekšējās nedēļas, kāda atzinuma piektdiena nākamā tikšanās, kā jau teicu, šobrīd tāds zināms spiediens tiek izdarīts, lai piesaistītu vairāk spēku tieši fiziskai izbūvēšanai. Nākamais jautājums, protams, žoks vienu neko neatrisina, kas ir nu, vislabākais Polijā, tā ir video novērošana un jeb gudrā robeža saucamā. Tātad tur mums ir konkurss noslēdzies Latvijas valsts radio televīzijas centrs, kurš ir atbildīgs par to, sāks strādāt, slēgt līgumu. Tur jautājums atkal no mūsu puses, kāpēc 26. Gads, kas ir jādara? Mēs esam gatavi mainīt likumus, viss parlaments atbalstīs. Kas ir jādara, lai fiziski to varētu izdarīt daudz ātrāk? Tie ir tie procesi, ko mēs šobrīd darām. Jūs pieminējāt jau vēl atgriežoties pie žoga būvniecības gan to, ka būvēts attiecīgi upītas līkumam un nevis taisnā līnijā par to, ka par burtiski metra nobīdi cilvēks tiek saukts pie atbildības. Tā ir tā birokrātija. Un tā tiešām ir tā ārkārtīgi stingrā pieturēšanās nu, pie burta līdz pēdējiem tā līkumam. Arī jaunais prezidents stājoties amatā atzīmēja to, ka mums ir problēmas ar birokrātiju. Mēs esam daudz par to runājuši. Vai jūs šobrīd redzat, nu, ka jūs arī rokās ir tādas reālas iespējas tomēr tos birokrātiju šajā gadījumā, kas ir īpaši nu, ne tā, ka neproduktīva, bet pat apdraudoša valsts drošību, pārvarēt lieliem soļiem? Tur tā diskusija parasti ir tāda, kad valsts kontrole, kas ir pirmā, kas atroda kaut kādas nu, pret likumu, viņi saka, labojiet likumu, prokurors saka, likums tiks pārkāpts, tātad mūsu jautājums dodat jebkuras, kas ir jādara ar likumu izmaiņām. Tāpēc šobrīd paralēli tiek skatīts arī tas, lai pat ne šodien ir pa vēlu jau to upīt iztaisnot, bet ir nepieciešams vismaz izdarīt labojumus, kas birokrātiju nolikt malā, jo viņi ir tiesību sargājošās institūcijas, es domāju, prokuratūra, viņi skatās, kāds ir likums. Cilvēki pēc tam neuzdrošinās pat bet mēs nenonākam tādā tvērienā nepārraujamā. Es domāju, tas nav pat robeža, nav vienīgais. Mēs esam ieslīguši tādā birokrātijā, ka cilvēki baidās izdarīt lēmumus, cilvēki baidās no kaut kādas iniciatīvas izrādīšanas, lai kaut ko dabūtu, visi ir prioritāšu nenoteikšana, kas ir galvenais. Tas interesantais tas, ka nu, daudz politiķi to saka, bet kad mēs, tad, nu, kā mēs pārausim to tvērienu? Nu, nevajadzētu sarežģīt pirmkārt likumdošanu, jo jau paskatāmies uz tiem normatīviem, ko tik mēs negribam regulēt. Tad tas ir Saeimas dārza akmens. Tā kā ne tikai Saeimas, protams, birokrātija pārsvarā tomēr rada pašas ministrijas arī. Notiek kāds notikums, mēs uzreiz sarežģījām situāciju attiecībā kaut uz būvniecību. Neviens nenolieks, tas bija traģiski attiecībā uz Zolitūdas traģēdiju, bet pēc tam likumdošana tika sarežģīta tik tālu, ka vairs vispār process atkal ir ievelks vēl uz kādiem 3-4 gadiem. Par to ir jārunā un protams, arī mūsu jautājums, kāpēc jūs tajā brīdī nerunājāt, ka robežas būtu tik apstādināt, un tad jau nevarēja, bet nu labi, nav par vēlu. Es domāju, ka tā ir jābūt tādai valstiskai bezmaz kampaņai un ir jālaiž. Nu, mēs visi noteikti to kampaņu gaidām pēc iespējas ātrāk. Kā minējāt, tas ir tas atslēgas vārds mazināt šo birokrātiju un pātrināt konkrēti kontekstā ar šo robežu. Protams, aktuāls jautājums arī par iekšlietu dienas stiprināšanu. 1. Jūnijā atklāti divi jauni priekuls un iecels depo, jeb katastrofu pārvaldības centri, tādā veidā, protams, arī uzlabojot šo infrastruktūru un darba apstākļus. Par šiem katastrofu pārvaldes centriem tie, protams, nav vienīgie. Kā tad šobrīd norit tas tālākais citviet Latvijā ar katastrofu pārvaldes centriem izveide, plānošana, finansējums? Šogad būs vēl 6, tas no tā saucamā atveseļošanas fonda, bet kopumā darbs ir uzsākts par 34, un es domāju, ka tiek skatīts arī iespējams vēl kaut kur vajadzīgs, jo Valsts ugunsdzēšanas glābšanas dienestam arī ir veikts ļoti kvalitatīvs pētījums, kurš šobrīd nosaka, ka pie cilvēku
pārvietošanās mums šobrīd zināms bažas rada Salaspils, vēl pāris vietas, kur ir lielāka cilvēka koncentrācija, tad arī iespējams vajadzēs vēl. Bet tas darbs tiek pilnībā paredzēts arī finansēt. Es domāju, ka tā apziņa, ka iekšējā drošība ir tas pats, kas ārējā, un mēs nevaram atstāt pabērnu lomā, jo šobrīd faktiski jau mēs esam pabērnu lomā, ja runā par atalgojumu, valsts ugunsdzēšanas, glābšanas dienestā, viss. Šie centri noteikti dos pavisam citas izjūtas. Vakar biju Limbažos, kurā arī ir paredzēts viens no 34 arī centriem. Nu, protams, ka strādājot arī dienestiem kopā, es domāju, jaunās telpās ar jaunu aprīkojumu, mēs tikai iegūsim visi kopā. Tur finansējums šobrīd ir diezgan drošs tuvākajiem gadiem un ir vienīgi jāstrādā. Ir jāstrādā un pilnīgi noteikti labāks darba apstākļus gaida arī policisti, zinām, par iecirkņiem, bet arī tas noteikti ir jūsu dienas kārtībā. Policijai labā ziņa, ka bez aizkavējumiem Ernesta Birznieka upīša ielā lielais centrs tiek veidots, tur jau notiek iekšdarbi, kas ir vajadzīgi uzlabošanai. Policija iegūs jaunas telpas.